Aizvadītajās brīvdienās Cesvaines sporta hallē norisinājās Madonas novada atklātais čempionāts galda tenisā. Šoreiz sacensības notika vien vīru konkurencē. Tas tradicionāli, kad dāmas ļoti neaktīvas galda tenisistes. Tur daudz jāpiestrādā. Acīm redzot, viņas kaut kur citur rūpīgi piestrādā. Tenisam neatliek laika. Bet iepriekšējās reizes ir bijis pa kādai dāmai? Ir bijis, jā. Un ir bijis ļoti labs spēlētājs. Bet galda tenisā, es domāju, pat Latvijā ir problēma ar labām tenisistēm. Vīru ir daudz labu, bet dāmas... Tas, kas starp 22 čempionāta dalībniekiem ir tikai 8 pašu novada tenisisti, liecina, ka savulaik tik populārais sporta veids Madonā ir nepamatoti aizmirsts. Tikko spēle, kādas ir tās sajūtas? Tad vinnē, tad vienmēr ir patīkams. Bet vēl jau fināls, tur daudz spēlētāji un viss stipri. No alūksnes, no balviem, no gulbenes, tur ir visi stiprinieki. Mēs jau tikko Madonā tikko atjaunājam tās tradīcijas. Pirms aptuveni 5 gadiem Uldis kopā ar Jānis Vili uzsāka regulārus treniņus Madonas pilsētas sporta hallē. Divatā spēlējot pagāja teju vai 2 gadi, līdz viņu pulkam sāka pievienoties arī citi spēlētāji. Mēs tīri uz entezi esmu tīrākā. Ko paši protam, kaut ko mācāmies, ko viskādīs skolā mācījāmies un daudzējāmies ar grāmatām spēlējām un vienkārši atcerējāmies to visu. Tad tas ir apmēram kaut kādu 86. Gads. No tā gada tagad atsākām kaut kur. Meklējot piemērotas telpas un lētākas izmaksas, Madonas galda tenisisti sev mājvietu raduši Praulienas pagastā. Skolas sporta zālē izvietota 3 galdi, notiek regulāri treniņi un aizvadītas pirmās rudens sacensības. Pastāv doma arī par kluba oficiālo reģistrāciju. Gribētos jauniešus aicināt, jo mums visiem ir... 40, 30, pat ļoti maz ir 50, 60 gadīgi, bet jaunieši maz ir. Kāds varētu būt iemesls? Es domāju, nav informācijas, nav populāra. Teiksim, kur ja notiks šeit, tad arī jaunieši pievilksies, es domāju. Viņam jāredz, tas arī aizjūt to, un kad izjūtīs, tad arī būs. Kamēr galda tenis jauniešu vidū vēl nav kļuvis īpaši populārs, vīri gados pierāda, ka sportošanai un pat uzvarai čempionātā vecums nav šķērslis. Novembrī man būs 70 gadi, un galda tenisu es spēlēju gandrīz 60. Ja regulāri piedalījos sacensībās, ja vajag trenēties. Ja. Un man, piemēram, tas sanāk, tā 1-2 treniņas pa nedēļu, un gandrīz katras brīvdienas mači. Aktīvais dzīvesveids Andrejam sniedzot vien pozitīvas izjūtas. Acim treniņš, kirmiņam treniņš, spēle var izmest emocijas, drustiņi parunāt ar seniem draugiem, jaunības gadiem. Teju 60 gadus ar galda tenisu nodarbojas arī madonietis Jānis Kalniņš. Tas kļuvis par viņa ģimenes sporta veidu, jo kopš jaunības tenisu aktīvi spēlē arī viņa sieva Veronika. Slapja piera, vai šis sporta veids ir grūts? Grūts ir, jā. Vecam ir sevišķi. Jauniem nav grūti, bet veciem, kā man 72 gadi, ir grūti. Ļoti demokrātisks. Un šeit arī nevar pārpūlēties, jo ko nu tu spēji, to arī dari. Nav tā, ka skrienot garas gabalus vai ceļot lielas svarus, par pārpūlēties šeit nevar. Īstenībā tas tās sporta veids, es uzskatu, ka neprasa nekādas lielas ieguldījumus. Ļoti vispusīgs, visa muskultūra, visi strādā un es domāju, nav labāka sporta veida. Sacensībās Cesvainē uzvaras Lauras Plūca Rēzeknietis Andrejs Rešetņikovs, otro vietu ieguva Aivars Dulbergs no Alūksnes, bet trešo Andris Neilands no Gulbenes. Atliek vien cerēt, ka galda tenis atbalstu un popularitāti atgūs arī madoniešu vidū.